Es atvainojos, Ramona ir atnākusi. Labrīt, Ramona. Kas te paredzēts ir? Visi tev gaida. Policija, redz, kur jau... Policija, nē, nu tas prieks, ka viņi nodrošina, nezinu, mūsu apsardzi. Laikam, man ir paredzēta preses konference, un es aicināju televīziju uz atklātu sarunu. Nu, es ceru, ka kāds arī atnāks pie mums. Principā 9, tad tev jāiet pie tās televīzijas tā, lai mēs nevaram filmēt to televīziju, jo teica, ja gadījumā nofilmēs, un tad mūs ar tevi aizturēs. Tikko pēc nelielas konsultācijas ar likumu uzraugiem, izrādās, ka ņemot vērā, ka televīzija sēka tā ir kritiskā infrastruktūra, viņu nedrīkst filmēt. Uz jautājumu, a kas ir, ja es stāvu Daugavas otrajā krastā un kaut ko fotografēju, filmēju un viņiem fonā? Ja jūs pieķers, tad jūs var sodīt. A kas ir, ja es pāri tiltam brauc ar mašīnu un man ir video reģistrators, kurš arī var iefilmēt šo ēku? Ja jūs pieķers, tad jums var uzlikt sodu. Ņemēt vērā. Pēc šīs loģikas laikam, ja jūs, piemēram, pastaigājaties krasmalā un izdomājat uztaisīt selfijas vai video, kuru pēc tam nopublicēt, piemēram, kaut kādā sociālajā tīklā, tad tam rezultātā jāizskatās šādi. Citādi jums uzliks sodu. Tikets un preses konference atšķirās ar to, ka drusku jākustās, jāšūpojās. Ramona, tagad tu vari nešūpoties, bet visi pārējie tā nedaudz kaut kā ritmiski kustās, vai ne? Jo kustēties drīkst. Kariņš to vēl nav aizliecis. Tā. Ramona, labrīt, stāsti. Kāpēc tu esi visus mūsu sapulcinājums? Labrīt. Paldies visiem, kas šorīt ir atnākuši. Šodien es šeit pie Latvijas televīzijas rīkoju preses konference, un tas mērķis ir atklātā sarunā noskaidrot, kā Latvijas televīzija izvēlās, kurus pasākumus atspoguļo televīzijā un kurus nē. Jo man ir radies tāds iespaids, pavisam nesen raidam tika veltīta tad samērā liela uzmanība, bet tai pašā laikā ir zināms, ka Centrālā vēlēšana komisija ir izsludinājusi parakstu vākšanu par ģimenes definīcijas nostiprināšanu Satversmē. Bet nav redzēts, ka televīzija informētu, ka šāda parakstu vākšana notiek, jo tā nav kādas partijas iniciatīva, tā nav partijas priekšvēlēšanu kampaņa, bet jau gandrīz pirms gada Latvijas vīru biedrība nāca ar šādu iniciatīvu, ko Centrālā vēlēšana komisija arī akceptēja, un viņi izsludināja šo parakstu vākšanu. Līdz ar to man ir jautājums, kādas ir Latvijas televīzijas prioritātes, un vai viņiem arī tāpat kā Latvijas radio, Latvijas ģimenes nav sabiedrībai nozīmīgas, un kāpēc tas netiek atspoguļots. Pēc viņa sapulcēties. Labrīt, labrīt, labrīt. Kāpēc mēs esam te? Tāpēc, ka jācinās par to, kas notiek valstī. Jācinās par vārda brīvību vismaz. Tad tā atbalstīt Ramonu tu atnāks. Jā, jā, jā. Galvenais, ka cilvēkiem nedrīkst klusēt Ramonu. Un viņa sarīkoja šodien preses konferenci, un mēs esam tie atbalstītāji, kuri grib. Grib piedalīties, nevis sēdēt mājās un klusēt. Es biju atsūtījis arī Latvijas televīzijai vēstuli, kurā interesējos, cik daudz no raidlaika tika atvēlēts raida pasākumu atspoguļošanai. Atbilde bija, ka viņu rīcībā tāda informācija nav. Tātad viņi raidlaikus neuzskaita, bet es labi arī atceros divu gadu garumā, piemēram, par Covid katru dienu televīzija informēja, cik ir saslimušie, cik ir nonākuši slimnīcās par vakcināciju un tam līdzīgi. Tātad acīm redzot ģimenes nav tā prioritāte. 52 tūkstoši, nedaudz vairāk par 52 tūkstošiem šobrīd jau ir parakstījušies. Tātad šī sabiedrības daļa nav nozīmīga
nav sabiedriski svarīga. Ja, jo par viņiem Latvijas televīzija nerunā, bet tie pāris tūkstoši, kas gāja praidā, tie ir nozīmīga sabiedrības daļa, jo par viņiem runāja. Turklāt biedrība, asociācija ģimenei, arī bija vērsusies ar lūgumu Latvijas televīzijā nodrošināt sociālās reklāmas raidlaiku, lai informētu par Centrālās vēlēšanas komisijas iniciatīvu par parakstu vākšanu. Un arī asociācijai ģimene televīzija atbildēja, ka viņiem diemžēl nav brīva raidlaika. Bet raidlaiks atrodas visām citām prioritātēm, tikai ne ģimenēm. Pirms pāris dienām es saņēmu no televīzijas arī vēstuli, kurā es tiku informēta, ka Latvijas televīzija ir kritiska infrastruktūra, kuras iznīcināšana vai darbības apdraudēšana, tas ir sabiedrības un valsts drošības drauds. Es ar savām rokām, es netaisos iznīcināt to infrastruktūru. Es esmu sieviete, es noteikti neapdraudēšu nekādā veidā televīziju. Turklāt man bija tik informēta, ka ulcēšanās televīzijas iekštelpās vai pieguļošā teritorijā var apdraudēt raidījumu nepārtrauktības nodrošināšanu. Es esmu bijis televīzija iekšā nevienu reizi viena un arī ar citiem cilvēkiem kopā un nekad neesmu apdraudējis televīziju. Televīzijas ēkā stāvu, tā ir stāvējusi, bet tiemžēl tas gan ir drauds drošībai, ja ģimenes, kurās dzimst bērni, nav Latvijas televīzijas prioritāte. Tas ir drauds mūsu drošībai. Drošība ir drauds, ja sabiedrība tiek šķelta, nevis vienota. Tas ir drauds, nevis es ar savām rokām esmu drauds televīzijas infrastruktūrai. Ramon, kādreiz bija šeit ugunskura un tauta aizsargāja ēku, tagad aizsargā no tiem, kas to aizsargā. Tu taču esi bijis tautas protē. 32 gadiem tieši šeit es arī biju. Tas te notika pirms 30 gadiem? Oi, te bija daudz cilvēku. Viss bija pilns ar cilvēkiem. Ugunskuri, zupvāri, pīrādziņus vedām. Viss tas bija. Aizstāvējām. Nu, principā tagad... Aizstāvējām tavu draugu, kā viņi sauc to no de facto. Leitānu, jā, aizstāvējām, lai Leitāns te varētu šiverēt. Jā, nu redzēsim, vai Leitāns atnāks, kaut ko iefilmēt, viņiem jau tiešraides nepatīk. Viņiem var tikai izgraizīt, vaņem pusteikumu no Krištepāna, pusteikumu no Šlesara, un pēc tam tur samontēt sev vajadzīgā mērcē. Es jau vakar teicu, šeit pēdējo reizi es esmu bijis uzaicināts uz panorāmu, pirms 8 gadiem. TV24 man tā kā aicina diezgan bieži, nu, privāta televīzija. Viņiem interesē tāds atraktīvs cilvēks, par kuru ir gan pret, gan par, bet šeit mūs nē, un arī neaicinās. Te ir Kariņš, jā. Kariņš var pastāstīt, kā viņš pa 10 000 bija vēlēšana kampaņā tikko savā dzimtajā Amerikā pie saviem latviešiem. Aizvaldus Minnesota notarēja nodokļu maksātāju naudu, uzrunāja vēlētājus Amerikā, lai amerikāņi par viņu balso, vai ne? Tas ļoti vairo mīlestību pret šo valstu. Un ņemot vērā, ka 4. jūnijā ir stājies spēkā ierobežojuma laiks, ka politiķi nedrīkst izmantot administratīvo resursu, tad principā Kariņam vajadzētu braukt uz Minnesota pa savu naudu noteikti un arī iekļaut vienotības izmaksās visu šos priekšvēlēšanu tēriņus. Tur jau esot bijis arī kultūras ministrs ar 5 dāmām no ministrijas, tā kā tur bija pilns komplekts. Kad arī izvēl kā ar harēmu aizvēlēt tur ir. Jā, tieši labi, tā. Labi, paldies, Vili. Bet atceries pagājušā gada nogalē, decembrī, tad, kad bija augsta ziema, premjerministrs Kariņš ar vienu rokas, teiksim, tādu vēzienu, jeb arī parakstu pieņēma lēmumu, atlaist no darba 62 000 cilvēku, kas nebija vakcinēti. Un pēc tam, kad bija viņa Ziemassvētku uzruna, viņš pat ar uzplēstu vārdu nepieminēja, ka viņš ir izmetis uz ielas 62 000 cilvēkus, kas nebija vakcinēti, jā, ziemas laikā. Ļoti bieži cilvēki ir tāds tautā teiciens, pat ziemas laikā, pat saimnieks nekad savu suni neizmetīs uz ielas. Jā, Kariņš izmeta 62 000 cilvēku, pēc tam Ziemassvētku uzrunā pat nepieminēja viņus. Tā kā izskatās, ka 62 000 izmestie tie, kas nevakcinēti, 52 000, kas iestājas par dabiskām ģimenes vērtībām,
tas viņus neinteresē. Nu, kāda atšķirība? Miljonu mēs esam pazaudējuši 30 gadu laikā. Viņiem miljonus šur, miljonus tur neko nenozīmē. Viņi jau miljardus vairs neskaita. Paskaties, cik miljardus viņi ir sagrābušies. Vairāk 18 miljardus tagad Latvija būs parādā starptautiskajiem aizdevējiem. Palīgā. Ir jādara, ir noteikti jāiet un jādara. Protams, ir jāstrādā cīņa priekšā liela un diezgan intensīva un spēcīga, bet noteikti ir jādara. Jo es vēlreiz saku, lai cilvēki nebaidītos no rudens, lai viņiem būtu pārliecība, ka šis režīms ir jāizvāc un ka viņš tiks aizvāc. Un kā to var izdarīt šobrīd? Mari, vai tu esi gatavs? Pilsoņu tiesības. Vai tu esi gatavs? Bez šaubām. Protams. Protams. Paldies, redz, ko vēl viens tautas cilvēks ir gatavs nākt un gāt šo režīmu ar šlesaru. Paldies, Māre. Paldies. Nu, bet, piemēram, konservatīvais ministrs Bordāns, viņš tā sevi dēvē, viņš arī ne tikai viņš nav runājis par šīm lietām, viņš arī galvenais bīdītājs šim konkrētam likumprojektam par vienzimumu partneru attiecībām. Ja es nemaldos, tieši pateicoties Bordānam, notika kratīšanas katoļu baznīcā vai ne, tikai tāpēc, kad redziet tur ziedotā iespējams atmazgā naudu, tad tur atrada kaut kādas ziedojumas, to saņēma, pēc tam laikam atgrieza vai ne. Nu, tas nozīmē to, ka pat konservatīvais Bordāns šodien vairs neaizstāv tos cilvēkus. Ja, kā tu vērtē mūsu tieslietu ministri? Ir viņš konservatīvs vai viņš reāli šodien jau ir liberālais Bordāns? Visam noteikti liberāls, jo tieslietu ministrija bija tā, kas izstrādāja civilās savienības likumu, kur piesaistījās daudz nevalstiskās organizācijas ar saviem priekšlikumiem, bet tad, kad viņas ieraudzīja to gala rezultātu, tad vispār viņas tur netika ņemts vērā viņu viedoklis. Viņas it kā tika iesaistīts, lai varētu pasniegt, mēs te visi kopā, visa sabiedrība izstrādāja civilās savienības likumu, bet īstenībā to es teikšu, izdarīja viens cilvēks, tieslietu ministrs. Ērik, pietiek mūdēt, nāc ierindā, palīdzi nomainīt šo režīmu. Mierīgi. Tu esi gatavs nākt. Paklausies, jo es te ļoti atklāti uzdodu jautājumu. Pietiek kritizēt, tev ir sekotāji daudzi, tu esi autoritāte. Nāc, pievienojies, ejam pirmajā datumā, nomainam šo režīmu. Nāc sarakstā, ja kā tautas pārstāvis, tu esi vienmēr bijis kā neatkarīgs kaķis, neviens tevi nevar iegrožot. Nāc un palīdzi nomainīt Kariņa Levita režīmu. Ko? Nu, ja es rūpīgi izvērtēju savu burbuļa. Lēmums jāpieņem Ērik šodien, nevis rīt. Labi. Tu esi gatavs nākt? Izvērtējot viss plus, jā, ne, un iekšējās savas dosmas. Absolūti. Varam paspiest roku. Mierīgi. Paldies, vēl viens tauts pārstāvis nākt gās Kariņa Levita režīmu. Kāpēc tu atnāci atbalstīt Ramoni? Ja? Kāpēc... Nu, tu esi viens, kuri pārējie deputāti, kas nenāk un Ramonu neatbalst. Jā, nu, Ainār, man liekas, kad 90. Gados, kad notika tad atbrīvošana mūsu no Padomju Savienības, šeit nāca cilvēks, stāvēja barikādēs, aizstāvēja Latvijas televīziju. Un šobrīd notiek kaut kas pilnīgi neiedomājams, kad Latvijas televīzija pat iebarikādējusies. Jā. Šeit ir atnākuši tautas pārstāvi, un šajā gadījumā es gribu teikt to, ka Saeimas deputātiem ir tautas mandāts, un vairāk cilvēki ir balsojuši par mums. Mēs ar pārstāvumu šīs dabiskās vērtības par Covidu. Katru dienu mums informē, cik ir saslimuši, kur ir inficējušies, cik tur slimnīcās un tā tālāk. Proporcijas dažādas, bet tajā brīdī, kad mēs runājam par dabiskas ģimenes aizstāvēšanu, ja, neviens vārds netiek pateikts, netiek informēts sabiedrība, kur var parakstīties. Nesaka, ka to var izdarīt portālā tubalso.lv, ka to var izdarīt pie notāra, to var izdarīt pašvaldībā. Tas viss šeit tiek noklusēts. Un vēl vairāk neviens šodien nav iznācis ārā no Latvijas televīzijas atnākt ar mums aprunāties. Ja. Mēs esam šeit miermīlīgi sapulcējušies, netaisamies iet tajā Latvijas televīzijā, tur pat darīt vispār nav ko. Lai viņi nāk un skaidro, kāpēc tāda situācija ir, un neviens nepropagandē vairākas sabiedriski iniciētas iniciatīvas, par kurām tad īsti var parakstīties. Tā ir sabiedriska, ne politiska iniciatīva. Lūdzu, nodokļu maksātāja nauda tiek maksāta gan Centrālajai vēlēšanu komisijai, Latvijas televīzijai, un līdz ar to lūdzu nodrošiniet sabiedrības iniciatīvas un atspoguļojot tos masu mēdījos. Ne to dara Latvijas televīzija, ne to dara Latvijas radio. Pie Latvijas radio mēs jau šo jautājumu runājām un runāsim arī turpmāk. Tā kā paldies Ramonai, kas šodien ir inicējis šo
pieskaroties tam, ka mēs varam savos Facebook kontos cilvēkus informēt. Tikai tā iemesla pēc mēs varam šo informāciju nodot tālāk. Latvijas televīzija par to vispār nerūpējas. Gadiem desmit un katru otro nedēļu aicinājums kaut kādām diskusijām. Tagad kaut kādu gadu nekas nav bijis. Nu, varbūt es esmu kļuvis neinteresants, visticamāk, bet otra versija ir tāda, ka es varbūt nepārstāvu pareizo fronti. Un man arī ir interesanti tagad uzdot pāris jautājumus. Un tur ir, tāda, tur ir drusciņi tāda, teksts ir viens, bet intonācija ir savādāk. Viens ir divos naktī no bāra teikt, bārā teikt, evu izēj ārā parunājumies. Bet šodien, 9:00 no rīta, pie televīzijas uzjautāt žurnālistiem, jūs negribētu nākt ārā parunāties. Tas jākal pilnīgi kaut kas cits. Nu, skatīsimies, nobīsies, nenobīsies, nu redzēsim. Labi, paldies, Ērik. Tā, ka premjeru.